Esiet sveicināti šajā mūsu valstī tik nozīmīgajā nedēļā, kad pieminam Latvijas brīvības cīnītājus un atzīmēsim mūsu valsts dzimšanas dienu. Par to ne tikai turpmākās pusstundas laikā stāstīsim Ventspils jaunuma apskatā. Studijā Artūrs Anšs. Trešdien visā Latvijā un, protams, arī Ventspilī tika atzīmēta Lāčplēša diena, kurā pieminam Latvijas brīvības cīnītājus, kuri pirms 96 gadiem sakāva Bermonta karaspēku. Ventspilī norisinājās dažādi atceres pasākumi, bija gan lāpu gājiens, gan piemiņas brīdis meža kapos. Reņķa dārzā norisinājās tradicionālā svecīšu iedegšana. Šogad tika no svecītēm veidota akazīme lielformātā. Vairāki desmit ventspilnieki Lāčplēša dienas vakarā iededa svecītes Reņķa dārzā, godinot no 1919. Gada brīvības cīnītājs. Ar katru gadu šajā pasākumā pulcējas ar vien vairāk cilvēku. Daudziem pieapģērba piesprauca sarkanbalts sarkanās lentītes. Cilvēki atceras un piemin tā laika notikumus un kaujās kritušos. Sanākušā vidū ir daudz bērnu, kuri labi zina, ko šī diena nozīmē mūsu valsts un tāds vēsturē. Lāčplēša diena klusa mierīgi mājās, parasti izdomājam atnākt šodien paskatīties svecītes nolikt. Pagājušajā gadā bijām uz laukuma bērni, jo tur bija māsa iestājās zemsardzē. Vīrs tur ir un māsai draugs arī zemsardzē, tā kā tie ir tādi vairāk nekā tikai vienkārši svētki. Vai bērniem stāstiet, kas ir Lāčplēša diena? To jau visi ir izstāstījuši skolā. Viņi jau stāsta man. Šodien visi no rīta, kad gājām uz skolu, visu laiku stāstīja. Šodien būs Riemā Rīlas Lāčplēšana. Tā ir Riemā Nezinu par to. Var tās lentītes, kur ir Vatiju karoks. Tā ir veca laika atceres diena, kā vecie mūsu tie aizstāvi cīnījušies, kā tajā laikā bija cīnīties, cik grūti pret to Bermontu, tas jau baigais bandiši bijis. Nu, ot, un tagad mēs visi kopā atceramies to, kā tur bija tā lieta. Runājot par nākotni? Nākotni mēs redzam gaišās krāsās. Viss būs, kā saka, štokos. Patīkami, ka tā te viss sanāk latvieši kopā un atcerās to dienu. Šogad uz lielā paaugstinājuma reņķidārzā tika veidots latviešu tautas lielizmēra ornaments akazīme. Šogad tā trāpījās, ka tās izjūtas bija tādas, kad prasījās akazīme. Akazīme, ko nozīmē, ja tas vispār ir gan etnogrāfisks raksts, viņš ir cimdos izšūtus, ja, dažādos etnogrāfiskos apģērba gabalos detaļās, bet tāpat ir zīme, tas simbols ir tāds, ka šīs pasaules savienojums ar viņu pasauli. Aka tas ir dziļums, aka tas ir ceļš uz citu pasauli, un šajā dienā mēs esam vienoti ar visiem tiem, kas domā par Latviju, kas domāja par brīvību, par savu zemi, kas domāja droši vien ļoti sirsnīgi par nākošajām paudzēm, citādi viņi to nebūtu darījuši. Un neaizdomājot, es domāju, tie visi jaunie puiši, kas krita par savu zemi, viņi izdarīja savu darbu labi. Un mēs šodien caur to akazīmi esam tādi vienoti. Ar savu atnesto iedegto svecīti kopā ar folkloras kopu laipa ornamentu veidošanā piedalījās ik viens atnākušais, gan liela, gan maza. Sveicienu svētkos Lāčplēša dienā visiem ventspilniekiem, gan latviešiem, gan citautiešiem, jo es zinu, ka arī ļoti daudz citautieši ar cieņu izturās pret šiem svētkiem. Un vēl es gribētu lūgt, lai nākošajos svētkos cilvēki droši nāk šeit, un to visu procesu uztver kā meditāciju, ja? jo te neprasās skaļumi, te neprasās skaļas bravūras dziesmas dziedāt, ja? Te ir tā saikna meditācija un arī tā sveču liesmiņa, kas deg tā ir meditācija. Daudz klātesoši atzina, ka visa šī nedēļa laikā no 11. līdz 18. novembrim viņiem ir kā liela svētki. Līdz pat mūsu valsts dzimšanas dienai Ventspilī notiks dažādi pasākumi. Piemēram, dažādas aktivitātes patriotu nedēļas ietvaros Ventspils augstskolā, Ventspils muzejā kviens var darbināt savu Latvijas karogu, tāpat koncertu un patriotisku pasākumu bibliotekās un citās iestādēs. Artūrs Anšs, Inns Žodziņš, Kurzemes televīzija. Pašvaldības sijā Ventspils reiz, Lāčplēša dienā, pilsētniekiem bija sarūpējis jaunu muzikālu pārsteigumu, jo otro reizi šoradien organizējot muzikālo reizi.
Šoreiz 4. numura maršrutā pasažieris ar dziesmām priecēja Ventspils mūzikas skolas kora klases audzēkņi. Savukārt uzņēmums Ventspils reiss braucējumu dalīja atstarotājs un atstarojušās vestes. Turpinot iesākto tradīciju iesaistīties pilsētu sabiedriskajā dzīvē un popularizēt kultūru, pašvaldības ieā Ventspils reiss arī šogad priecēja pasažierus ar muzikālajiem reisiem. Lāču plešdienā ar dziesmām tika priecēt pasažieri 4. Numura autobusā. Šoreiz muzikālais reiss notika sadarbībā ar Ventspils mūzikas skolas pedagoģiem Anitru Niedri un Rudīti Talbergu un kora klases audzēkņiem. Mazie dziedātāji izpildīja gan jautras, gan nopietnas latviešu tautas dziesmas un citas populāras melodijas. Pasažieri bija patīkami pārsteigt par neparasto braucienu, turklāt pasažieriem uzņēmums dāvāja atstarotājs un atstarojušās vestes. Jauki! Jā. Tas sagādā cilvēkiem prieku. Es nedziedu līdz, bet man patīk, ka sagādā cilvēkiem prieku. Atstarotāji nāc? Vakarā, jā. Tagad pusdienas. Paldies, paldies. Brauciens lustīgāks, kad dzied? Protams, ļoti patīkā. Pazīstams dziesmas? Protams, man bērnība pazināmas. Šajā korī arī mana meita dzied, bet pašlaik viņa ir citā pilsētā uzstājās ar koncertu šai sakarībā. Tāpēc es arī zinu šīs dziesmas. Jādzied līdz? Jāklausās šoreiz. Akcija Ventspils reiss tevi vienmēr pamanīs norit jau 5. Gadu. Sākoties rudenes ziemas sezonai, Ventspils reiss organizē akciju, kuras laikā iedzīvotājiem tiek dāvāta atstarotāju no pagājušā gada, bērniem un skolēniem arī atstarojušās vestes. Iepriekš atstarotājs pasažieru no autobusu vadītāju rokām saņēma kopā ar iegādāto biļeti, bet pirms 2 gadiem šī akcija notika autostā. Toreiz tās laikā tika demonstrēta video materiāli un prezentācijas par drošu pārvietošanos sabiedriskajā transportā un uz ielas, bet skolēns sniedz muzikālos priekšnesums un deklamē dzeju. Šogad, lai tas tā jautrāk norisinātos, izdomājam, ka varētu savienot kopā ar tādu kultūras pasākumu. Bez tam mums jau ir savas iestrādes rīkojot dzejas dienas, un mums ir pašiem savas autobus, un tad ir tā doma, par šī autobusu pārveidošana ne tikai kā dzejas, bet arī kultūras autobus. Un tad tā cenšamies sapīt kopā gan drošību, gan kultūru. Mazliet doma ir, ka tā varētu pārtikt tādā tradīcijā, ja nu gluži varbūt ne katru mēnesi, tad vismaz uz kādām jubilējām svētku dienām tā doma ir, un ir prieks arī, ka pilsētas kolektīviem, pašdarbinieku kolektīviem ir interesi par to, un kad ir vēlēšanās to darīt. Es domāju, arī laba prakse koncertēt netradicionālos apstākļos. Šoreden pirmais šāds muzikālais reiss notika oktobra beigās, kad pasažieris maršrutā uz Pilteni un atpakaļ ar jautrām melodijām priecēja sieviešu koras Venda, kas oktobra sākumā triumfēja starptautiskajā Puccini kora festivālā Itālijā. Ļoti labi tas tieši tumšais reiss vēlā vakarā, un tur bija bērniem vestītes un pieaugušiem atstarotājiem. Cilvēki bija priecīgi un pateicīgi par to. Un pašlaik domām, ka varētu būt uz Ziemassvētkiem. Vai nu mūsu atstarotāji vairs sanāks grūti pateikt, bet katrā ziņā kaut ko izdomāsim. Uzņēmums Ventspils reiss aicina atsaukties arī citas kolektīvas un līdzdarboties kultūru popularizējušu braucienu rīkošanā. Atsaukties aicināt nevien muzikālie kolektīvi vien, ar savu radošumu aicināt dalīties visdažādākie kolektīvi. Tā popularizējot arī kultūru un braucienu laikā dāvinot pasažieriem labu garastāvokli. Ar Dusāņš Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Latvijas pašvaldība šobrīd tiek iepazīstināts ar pirmo redakciju diviem dokumentiem – valsts ilgtermiņa tematiskais plānojums Baltijas jūras piekrastei un šīs stratēģijas ietekmes uz vidi novērtējums. Ja decembrī dokuments nonāks gala redakcijā un paredzēs valsts ilgtermiņa plāns Baltijas jūras piekrastei. Sabiedriskās apspriešanas jau notikuši Ventspilī un Liepājā, bet šodien tās turpināsies arī Vidzemē. Pašvaldības jau laicīgi ir definējuši attīstāmās teritorijas, tomēr finanšu resursus tam pagaidām neredz. Kāds varētu būt pamatojums šādai vai citādai piekrastes attīstībai, par to spriež publiski, izvērtējot valsts strateģisko vidas plānojumu. Abiem dokumentiem Latvijas pašvaldības ir snieguši savu vīziju par Baltijas jūras iespējamo piekrastes infrastruktūras attīstību, dabas vērtībām un kultūrvēsturisko mantojumu. Es dzīvoju Kolkā, es veicu uzņēmēju darbību Kolkā. Es esmu ieinteresēta, kā tiek attīstīta infrastruktūra piekrastē, jo tas veicinās manu uzņēmēju darbību, bet tajā pat laikā arī patīkamu, pieejamu, vieglāk pieejamu vidi vietējiem iedzīvotājiem. Ventspils novads cenšas saglabāt sūjtu, lībiešu un ventiņu vērtības. Tomēr arī šim dokumentam, tāpat kā Baltijas jūras attīstības pamatnostādnēm, neredz finansiālu segumu. Ļoti intensīvi tiek gatavot ministra kabineta noteikumu un acīm redzot šo līdzekļu sadale,
notiks pirms šī tematiskā plānojuma apstiprināšanas. Nu, tā tas notiek reāli dzīvē, pašvaldības ar to, sevišķi piekrastes pašvaldības ar to gluži mierā nav. Jā, protams, Ventspilī ir attīstīts turismas, Ventspilī pašā jau ir vēl ko attīstīt, jā, tā teritorija no Zilā karoga Pludmales uz dienvidiem, bet savukārt tās teritorijas, kas ir blakus Ventspilī, piemēram, pretī Cirpstenē, kur ir bijusi militārā teritorija, ka ļoti daudz cilvēku brauc atpūsties, ka tur tā nu, ļoti ir nepieciešams visu to infrastruktūru sakārtot, ka šobrīd tas tā diezgan tur haotiski un pašplūsmā notiek. Ventspils novads ir to 89 pašvaldības skaitā, kas nav ne nacionālais, ne reģionālais attīstības centrs. Līdz ar to finanses ir ievērojami mazāk. Vieno Kurzemes piekrastes joslas specifikām – plašā teritorija un izteiktā mazapdzīvotība. Jājautā, vai ekonomiskā attīstība ir sasniegusi savu augstāko līmeni, vai vietējiem iedzīvotājiem ir pietiekoši lieli ienākumi, no kā viņi viņus varētu gūt. Vai tas ir mūsu resursu ekonomiskai attīstībai, vai nē? Mēs kopumā redzam apmeklētu piekrasti vairāk vai mazāk. Protams, ka Ventspilī un blakšē Ventspilī tas apmeklējums ir lielāks, savukārt lauku teritorijās tas ir mazāks. Protams, ka tur, kur ir aizsargāmās dabas teritorijas, tur ir jādomā, cik liels apmeklētāju plūsmas mēs vēlāmies, ja? Bet faktiski visās šajās teritorijās, neatkarīgi no tā, vai ar pilsētu vai lauku teritoriju, mēs redzam, ka infrastruktūras uzlabojumi ir nepieciešami. Šobrīd Kurzemes piekrasts dzīvo izteikti sezonālu dzīvi. Vasaras karstajās dienās piekrasta ir pārpildīta un pietrūkst turismu pakalpojumu. Rudenī atkritumus aiz sevis nesavāc bušu zvejnieki, bet infrastruktūra daudz viet jau ir morāli novecojusi. Pirmkārt, šīs ir attīstāmās vietas, ir tās, ko pašvaldības jau ilgstoši ir plānojuši. Tajās vietās, kur ir apmeklētāju plūsmas, kur ir nepieciešami infrastruktūras uzlabojumi. Piekrastes ilgtermiņa strateģiskajā plānojumā pašvaldības sniegtie priekšlikumi jāintegrē līdz decembrim. Ilgtermiņa plānojumam vajadzētu sekot ar reālu finansējumu, par ko šobrīd pašvaldības nepavisam nav pārliecināts. Gonda Pūrnieciņa Žudziņš, Kurzemes televīzija. Gadu gaitā izplatījušies dažādi mīti, kā tad rit dzīve veco ļaužu pansionātā. Kurzemes televīzija nolēma bez iepriekšēja brīdinājuma apmeklēt pansionātu Sēlga un palūkoties pašacīm, kā tad rit ikdienas dzīve šajā pansionātā. Par to mums nākamais stāsts. Ierodoties pansionātā Sēlga, mēs uzreiz nokļuvām muzikāla deju nodarbībās, kuras šeit notiek reizi nedēļā. Tā ir iespējas nu, viņiem gan izdejoties, izkustēties, un tā kā mēs zinām, ka dejs piedod prieku, nu, izkustēšanās un vingrošana, un tad viņiem arī tā kopā būšanas sajūta, ka viņi nu, saprot, ka viņi ir kaut kam vēl nu, tā kā noderīgi vai viņos ir spēks, kas viņiem liek nu, tā kā atgūt dzīves prieku. Nu, tas ir tas galvenais, kas notiek. Šīs nodarbības ļoti patīk ikvienam dalībniekam. Es pateikšu, ka šim vecumam un šim vozurastam viņš ir ļoti piemērots tās kustības. Un kaut kā paliek nožāku drusku. Vera augstu novērtē to, ar kādu sirsnību pasniedzēja vada šīs nodarbības. Ļoti skaisti un ļoti patīkam. Un viņa pati arī ir patīkams cilvēks. Tā kā var ne, redziet, nevar nekur vēl, mēs varam neko cit, neko, tā te atnāk uz šeit, un te viņš to liek izdarīt, tā liek to izdarīt, nu brīnišķīgs cilvēks. Gunita pansionātā strādā ar vecākās paaudzes Ventspilniekiem. Viņi uzsver, cik svarīgs cilvēkiem ir šīs kopīgās nodarbības. Viņi dažreiz arī var, nu tā kā bija tas piemērs, ka viņi var arī aiziet līdz staigulīšiem, nu tā kā ir daži, nu konkrēti ausmiņi var aiziet līdz staigulītim pēc nodarbības uzreiz, un tas viņi arī iepriekšējā reizi viņi pat to piefiksēja, un viņai tas, nu tā kā, viņi pat saka, lai pārējie paskatās, kā viņi var aiziet bez, nu ka vairs pēc dejām nav vajadzīgi, nu palīgi ierīts, lai tiktu līdz, nu kaut kādai konkrētai vietai. Pēc muzikālo deju klases apmeklējuma mēs iztaigājam pansionāta telpas, lai paši savām acīm redzētu, ar ko ikdienā nodarbojas šīs iestādes iemītnieki. Vienā no istabiņām mēs satikām Jāni, kurš rītu pavadīja lasot grāmatu. Viņam grāmatu lasīšana ir mīļākā nodarbe tumšajā rudens un ziemas laikā. Pa ziemīgais tev iesēju iekšā ārumās, pa vastatēju āru brauku pa visam alam, pa pilsētu vantazmu. Nu jā, mums tad notiek visā te pasākumi. Uz svēka visā, visā pasākumi, brauc koncertu visādi.
Notiek daudz, kas notiek mums. Atpūtas istabā nelielā bariņā sapulcējušies tie, kuriem ir svarīgi zināt visu, kas notiek apkārt. Tātad noteikti jānoskatās rīta ziņu izlaidums. Divas līdz trīs reizes nedēļā pansionātā ierodas profesionāls friziers, lai safrizētu pansionāta dāmas un palīdzētu vīriešiem noskūties. Viņas kabinetā mēs satikām Genādiju. Viņš šobrīd vēl nav pilnībā atguvis runas spējas, un mums viņa stāstu izstāstīja sociālā darbiniece Evija. Genādijs ieradās Selgā pirms diviem mēnešiem. Viņa bija galvas trauma, turklāt vēl nesen bija piemeklējis insults. Viņš nekustējās, nespēja pats paēst, pat ne pastaigāt. Bija pilnībā paralizēts, taču ar pansionāta rehabilitācijas komandas palīdzību un pateicoties savai neatlaidībai un vēlmei dzīvot, šodien Genādijs jau pats spēja pārvietoties un pat nodarboties ar trenažieriem. Mums ir starpprofesionāla komanda, kas izvērtē klientu vajadzības, spējas un kas nepieciešams darīt ir. Un vairāk tad dakters nozīmē terapiju. Katru dienu tā ir sociālā rehabilitācija, celšana, vingrināšana, kustināšana, individuāli. Ir arī komandā, kopā ar visiem citiem. Trenažieri arī ietilpst. Ja ir atļauja, ārsts atļauja, tad tiek uz trenažieriem mests. Tagad mēs arī iesim ārā pastaigās un pēc tam uz lauku trenažieriem, kas tiek izmantoti. Ergoterapeits 10 reizes tiek nozīmēts. Un, ja ir nepieciešams, tad arī masāžs. Kā pastāstīja pansionāta Selga direktore, šobrīd norīt aktīvu gatavošanās gaidāmajiem valsts svētkiem. Un kā katru gadu mēs atzīmēsim 18. novembri. Tas nebūs tieši 18., bet diena iepriekš. Un mēs visi kopā sanāksim ēdamzālē. Mēs priecāsimies, svinēsim un būs arī koncertiņš par godu valsts svētkiem. Tā mēs kopā atkal pavadīsim jauku pēcpusdienu. Par dzīvošanu pansionātā laika gaitā radušies nemazums mītu. Mēs pārliecinājāmies, ka ticēt šiem mītiem nav nekāda pamata. Mūsdienīgi pansionāti nodrošina pensionāriem visu nepieciešamo pilnvērtīgai un komfortablai dzīvei. Pats galvenais – sirmiem cilvēkiem nav jājūtas vientuļiem, te viņiem ir sabiedrība. Artūrs Anģis, Diana Ļakhnovič, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Ventspils mākslinieki šodien ir nolēmuši veidot jaunu tradīciju, rīkot izstādi ne tikai pavasara mākslas dienās, bet arī rudenī. Tas ir labs iemesls, lai atskatītos uz vasarā padarīto. Jo pavisam drīz Ventspilnieki atkal dosies uz Liepāju, lai Liepājas mūzejā rādītu savu veikumu. Bet šobrīd vietējo mākslu ir skatāma pār Vents bibliotekā. Ventspils mākslinieku grupa ir savas tradīcijas. Viena kopīga izstāde pavasara mākslas dienās teātra namā Jūras vārti, otra izstāde tiek veidota kā sadraudzības projekts ar kaimiņu pilsētu Liepāju. Ventspilnieki izstāde veido Liepājā, bet liepājnieki Ventspilī. Šorudien pārvents bibliotekas vadība izteikusi vēlēšanos vietējo mākslu redzēt arī pārvents pusē. Tāpēc Kurzemes televīzija veikumu novērtēja to daļu pēc izstādes uzkārtošanas. Cik šobrīd jau mākslinieki Ventspilī vispār ir un vai tāda izstādes, teiksim, iekārtošanai darbu pietiek? Nu, Ventspilī apmēram 20 aktīvi autori, kādreiz vairāk mazāk. Pavasara izstādes arī novadnieki piedalās, kā bijušie Ventspilnieki, tad jūras vārtos ir ļoti kupls un bagāts tas skats. Bet mēs izdomājam, ka vajag arī rudens tradīciju atjaunot, jo 80. Gados mums arī katru gadu bija rudens izstādes. Tā. Ko mākslinieks saka, vai viņiem ir tik ražīgs tas darba periods, ka var divreiz gadā? Nu, bet tas būtu tikai normāli. Vajag. Tieši vajag. Kā stāsta lēmdota, šogad skatītājiem būs daži pārsteigumi. Pārsteigums bija tas, kad mēs atsaiņojām Maldas Purnieces darbus, ka tur bija iekšā šķēres. Viņa bija tik steidzīgi saiņojusi, griezusi papīru, un mēs varēsim šodien atdot. Es domāju, varbūt tās ekspozīcija jāpievieno. Jā, varbūt. Tas pārsteigums bija tas, ka šodien atnāku, un te ir viena kaila dāma. Jo Vladimirs Ļibājos pilnīgi pašā pēdējā brīdī atveda darbu. Un tāds vēl arī te ietilpa. Ne tikai kaila dāma, arī kaila, nu, līdz pusē kailas vīrietis, mēģinies vēro. Mums te ir daudz kaila, arī Mojsejevam ir kailas dāmas. Kaut kā ir izvērsies, ka ir ļoti daudz tieši jūras tēma. Jā, arī Gunta Krastiņa organizēja Valmieras muzejā izstādi liepājniekiem ar Ventspilniekiem kopā, kuru vajadzētu būt jūras tēmai ap jūru, un izskatās, ka mēs jau tā tēma te zeļ. Vietējo mākslinieku darbi iekārtojušies pie divām stienām. Pie vienas vairāk grafika, pie otras eļļa un akrils. Kā tad šīs telpas ir mākslas eksponēšanai? Kā jūs viņus vērtētu? Es viņus vērtēju kā sarežģītas, bet ļoti jaukas. Tomēr arī var kaut ko izdarīt. Te mums visiem ir bijuši personāli izstādes. Pa tiem gadiem ļoti atsaucīgi te ir vadība Igeta Gredzana, jā, vienmēr aicina. Un arī viņai ļoti iepatīkās šī rudens izstādes ideja.
Nu, ja laiks ir tumšāks un cilvēkiem gribas varbūt vairāk kaut ko baudīt, ne tikai dārzā būt. Nu, pilnīgi var būt, ka pavasara izstādi tādi, kur jau tiešām visi grib ārā būt. Savukārt teātra namā Jūras vārti joprojām skatāmā ies Zariņas gleznu izstāde ar nosaukumu Līgo saule. Gonda Pūrnieciņa Žodziņš, Kurzemes televīzija. Ventspils futbolisti nu pat kā kļuvuši par Latvijas čempionāta bronzas medaļu ieguvējiem. Pēdējā cīņā cīnoties neizšķirt 0-0 ar Jelgavniekiem. Uzvaras gadījumā Ventspilniekiem saglabājās cerības aizsniegties pat līdz sudraba godalgām. Nu pat sezona oficiāli klubs ir noslēdzis tiekoties ar žurnālistiem un faniem. Klubs jau ir noslēdzis vairākas līgumas nākamajai sezonai ar spēlētājiem. Par to visvairāk stāstīsim mums nākamajā sižetā. Plāns sezonas noslēguma daļā izpildīts. Bronzas godalgs ir kabatā. Atgriežoties komandā Polam Ašfortam, bija runa, ka komandai noteikti jāuzvar 5 no pēdējām 6 spēlēm. Bilans izrādījās labāk – 5 uzvaras un 1 neizšķirs, gūt 15 vārti un zaudēt tikai 2. Turklāt, ja pēdējā spēlē būtu pārspēt arī Jelgavu, bet konto zaudēt vai spēlēt neizšķirta Spartaku, Ventspilnieki pat aizsniegtos līdz sudrupu godalgām. Esmu ļoti priecīgs, kā noslēgusies ir mums šī sezona. Pats galvenais ir tas, ka mēs varēsim spēlēt Eiropas kausa izcīņā. Tādēļ ceram, ka nākamgad skatīties mūsu spēli nāks uz stadionu arvien vairāk un vairāk cilvēku, gan uz Eiropas kausa, gan nacionālā čempionāta spēlēm. Kopš galvenā trenera maiņas ir nedaudz mainījusies arī komandas spēles taktika. Mēs varbūt vairāk tagad spēlējam uzbrukumu futbolu, vairāk arī vārdu guvām, līdz ar to bija interesantāk. Komanda vēlējās uzvarēt ne tikai ar 1-0, 3-0 vai 4-0. Viņi visi ļoti vēlējās gūt vārtus. Šajā ziņā bija pārmaiņas, labāk nekā tas bija pirms tam. Taču es te agrāk nebiju, tādēļ man ir grūti spriest. Kad es atbraucu, tas bija mans uzdevums – padarīt spēles vairāk interesantas. Ne tik veiksmīgi šī sezona bija vienam no līderiem – Jurijam Žigājevam. Tikai divi vārti, arī izlases rindās vairs nav iekļuvis. Ja es zinātu atbildi, tad tādā situācijā nebūtu. Nezinu, kaut kā, jā, šogad pavisam slikti bija. Ja komanda būtu pirmā vietā, varbūt tas tā aiziet otrajā plānā. Paša spēle, bet arī komandai negāja, tāpēc tas tā divkārši sāp. Nekas atliek tikai strādāt, trenēties un gaidu jau jaunu sezonu. Tu jau domās par jauno sezonu. Domājot par jauno sezonu, droši vien viens no punktiem arī būs sezonas beigās tagad. Varbūt pat labi, ka tu sanāci izlaist to spēli, kur tev jaunais konkurents Edvards Tīdenbergs divas vārdas iesaka un labi sev pierādīja. Protams. Kas nedarās, viss ir uz labo pusi. Un es pirms spēles uzreiz teicu, ka Edvards ir ļoti labs spēlētājs un ka viņš ļoti labi viņam sanāks tā spēle. Protams, negaidīju, ka divas gols iestīs ļoti svarīgus. Komandai jābūt konkurencam, tad gan man ies labāk, gan viņam, gan kopumā komandai. Kamēr futbolisti dodas atvaļinājumā, trenerim un klubu vadībai darba nav kļuvis mazāk. Jāsāk gatavoties jaunajai sezonai, tiek slēgt līguma un veikts pārunas, notiks arī jauni spēlētāji un leģionāri piesaist. Viens no būtiskākajiem pavērsieniem varētu būt vārdsargu līnijā. Veiksmīga sezona bija līdšanēm pamatvārdsargam Vitalijam Meļņičenko. Šodien kļuva zināms, ka komandā pēc viena gada probūdes atgriezīsies Maksims Uvarenko. Pagarinājām līgumus ar Simonas Pauļījus, Alanu Siņeļņikovu, Vladimiru Mukinu, Ritveru Rūginu. Tāpat vedam pārunas arī ar citiem futbolistiem. Taču šie spēlētāji ir tie, kur mēs gribam redzēt komandā arī turpmāk. Un viņi paliks klubā arī uz nākamo sezonu. Un vārdsargs? Runājot par vārdsargiem, Maksims Uvarenko atgriezīsies komandā. Mēs ar viņu arī esam parakstījuši līgumu. Un kā ar Meļņičenko? Ar Meļņičenko mums šobrīd ir pārunas, taču es neesmu pilnībā pārliecināts, ka būs labi, ja komandā ir divi spēcīgi vārdsargi. Abi tad nervozēs. Iespējams, ka mēs atgriezīsimies pie sistēmas, kad ir viens izteikts spēcīgs vārdsargs un ir rezervs vārdsargs. Pret Vitāliju man nav itin nekādu pretenziju. Viņš spēlēja lieliski, ielaida tik mazu vārtu. Mēs visu laiku sazināmies. Es viņu ļoti cienu un liels paldies viņam par aizvadīto sezonu. Tas ir ļoti grūti izdarīt šādu izvēli. Jā, tas tiešām nav viegli. Dā, ja te neprosti. Sezonas garumā daudz runāts par to, ka līdzjūtēji nāk uz spēlēm mazāk. Tribīnes ir pustukšas. Par to pēdējā laikā aktīvi runāja arī Ašfords. Šis ir vēl viens izaicinājums klubam jaunajā sezonā. Kā radīt līdzīgi augstu interesi par futbolu, kā tas bija vēl nesenā vēsturē, kad jo īpaši centrālajās spēlēs tribīnes bija pilnas.
Klubs un pilsēta vairs nedrīkst dzīvot kā divi atsevišķi organismi, uzsver Ašvorts un Butriks. Bližaišajā sabraiņā, nadzīvis, mēs sabirjumsie. Jau tuvākajā laikā ceram sapulcēties uz sanāksmi par kluba attīstību. Tajā skaitā par mārketinga jautājumiem. Ir vairākas idejas, kuras vēlamies īstenot dzīvē. Jāsaprot, ka tik mazā pilsētā mums ir basketbola klubs, kas regulāri uzvar čempionātā, tāpat kā futbola klubs. To mums ir jāparāda visiem mūsu pilsētas viesiem, turistiem, ka esam ļoti spēcīgi sportā, un to mēs arī darīsim. Mēs vēlamies, lai mums būtu kopīgi līdzjutēji. Mēs darām vienu darbu, pārstāvam pilsētu. Mēs vēlamies, lai mūsu fani klātienē apmeklētu arī basketbola spēles, bet basketbola līdzjutēji nāktu atbalstīt arī futbolistus. Tas būtu lieliski. Vēlamies, lai mēs visi būtu viens veselums – sports un pilsēta. Spēlētāji tuvākās pāris nedēļas atpūtīsies un tad sāks individuāli trenēties saskaņā ar kluba sastādīto programmu. Ap gadumīgi komanda atkal plāno sanākt kopā, lai uzsākt gatavošanos jaunajai sezonai. Galvenais mērķis būs uzvara Latvijas čempionātā un Latvijas kausa izcīņā, kā arī veiksmīgs sniegums Eiropas kausa izcīņā. Artur Sanč, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Ar sportiskām vēstīm arī izskan Ventspils jaunuma apskats. Vēlot jums patīkamu vakaru, es no jums atvados uz saredzēšanos atkal pirmdien. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca un Ventspils poliklīnika pirmdien, 16. novembrī, pulksten 17.00, aicina iedzīvotājs uz informācijas dienu. Tā notiks slimnīcas pirmā stāva konferenču zālē, ieeja no Vasarnīcas ielas puses. Informācijas dienā ar iedzīvotājiem tiksies Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcas galvenais ārsts Dainis Gīlis, un galvenā ārsta vietnieks Olafs Ķeņģis. Viņi pastāstīs par slimnīcas aktualitātēm, gaidīšanas rindām un to veidošanās iemesliem uz valsts finansētajiem pakalpojumiem. Savukārt Ventspils poliklīnikas valdes priekšēdētāja Dace Sormule pasākumā izklāstīs aktuālo situāciju par gaidīšanas rindām uz valsts apmaksātajiem veselības aprūpes pakalpojumiem poliklīnikā par valsts finansējumu apjomu šim gadam. Tikmēr Ventspils poliklīnikas endokrinologs Andris Akmentiņš informēs par diabēta riskiem un profilaksi, kā arī par pasaules diabēta dienai veltītajiem pasākumiem Ventspilī. Speciālists sniegs atbildes arī uz citiem iedzīvotājs interesējošiem jautājumiem. 14. un 15. novembrī Ventspilī notiks 8. starptautiskais nacionālo kultūru festivāls Ventspils vainags. Vienā dējā atkal griezīsies dažādu tautu kultūru pārstāvji. Kopumā būs pārstāvētas 13 etniskās grupas. 14. novembrī teātra namā Jūras vārti pulksten 16.00 notiks gala koncerts. Bijuša cena 3 eiro. Pensionāriem, skolēniem un studentiem biļetes maksās 2 eiro. 15. novembrī pulksten 12.00 Ventspils 3. vidusskolā paredzēts viesu koncerts. Ieeja bez maksas. Ventspils digitālais centrs interesentiem piedāvā apmācību kursu Adobe Photoshop pamati. Adobe Photoshop tie būtu piemēroti cilvēkiem, kas vēlas nodarboties ar fotogrāfiju apstrādi, ar kaut kādu defektu novēršanu vai fotogrāfiju uzlabošanu. Mācību kursu sastāv no 8 nodarbībām, 16 akadēmiskajām stundām un maksa par kursu vienam cilvēkam 56 eiro. Apmācības vadīs Kristīna Dzene, kas ir pieredzējusi maketētāju un daudz strādājusi gan ar maketiem, gan ar fotogrāfiju apstrādi, un arī daudz no pilsētā redzamām reklāmām arī ir veidojusi tieši Kristīna. Pieteikties kursiem iespējams ar uz ekrānu redzamās saites palīdzību. Neskaidrību vai jautājumu gadījumā aicinām rakstīt uz e-pastu vdc@ventspils.lv vai zvanīt pa tālruni 636-07-607. Kurzemes 10. gads sniedžai 2015. 13. novembrī Ventspilī labākums 10. vakarā. Piedalās Will Sonic, Saulis, Ego Jakob, Pomadek, Mr. Rough Boy, Perseptin, Motion Child, Hardfire. Ģenerāls sponsors Latvijas mediju dienests. Organizēt Zero Debt.